Šloime Vovsi, kura pseidonīms bija Solomons Mihaels, Daugavpilī dzimis 1890. Gada 16. martā, sevi pierādījis kā viens no labākajiem tā laika režisoriem un aktieriem Krievijā vadījis valsts ebreju teātri. Lai arī lielāko daļu dzīves sabiedriskais darbinieks pavadīja Rīgā un Maskavā, arī daugavpilieši viņu uzskata par savējo. Vienai no pilsētas ielām dots Mihaels un nosaukums, vēl aizvien tagad gan kā otrā speciālā pirmskolas izglītības iestāde darbojas māja, kurā Mihaels dzīvoja bērnībā un jau 9 gadu vecumā uzrakstīja pirmo lugu. Tieši šajā mājā, kuru mēs tagad redzam, ir parādīti pirmie viņa aktieru meistarības, nu, teiksim, šedevri. Tad, kad viņš vēl bija bērns, viņš iestudēja jau savas izrādes un rādīja saviem mājiniekiem un viesiem savas uzstāšanās. Un, šeit, un šī ir arī tā ēka, kur sākās viņa šī radošā darbība. Teātrī Mihaels radījis 14 uzvedumus un nospēlējis vairāk nekā 30 dažādas lomas. Tas ir tāda iespēja mums palepoties ar to, ka viens no pasaulē slavenākajiem aktieriem, kurš ieguva savu popularitāti spēlējot idiša valodā, visiem nesaprotamā valodā, kļuvis par vienu no pasaulē labākajiem karaļiem līriem. Visa viņa dzīve ir viens liels interesants fakts un tikai karaļa līra loma ir viens no tiem faktiem, artefaktiem, ar kuru gan mēs, gan ebreju kultūra varētu lepoties tieši pasaules mērogā. Mākslinieks pratis arī dziedāt un ierakst ir viņa balsi saglabāti līdz pat mūsdienām. Par nozīmīgu tradīciju Daugavpilī kļuvuši Mihaelsa dienu pasākumi. Ierasti tie veltīti bērnu un jauniešu radošo prasmju attīstībai šogad formāts mainīts un Daugavpils universitāte organizēti praktiski tālāk izglītības kursi pedagogiem. Gribu parādīt to, ka teātris var būt dažāds, un šodien mēs strādājam pie teātra improvizācijas un konkrēti pie teātra sports. Un mēs pildam visādus vingrinājumus, ar ko nodarbojas šī teātra virziena pārstāvja. Bet Latgales centrālajā bibliotēkā izveidota izstāde Teātra gēnijas no Dvins, kas te apkopoti vietējo novadnieku pētnieciskie darbi par Solomona Mihaelsa dzīves gājumu, daļradi un ieguldījumu teātra mākslā. Īpaši var izcelt mūsu vietējā novadnieka Alekseja Guzika ieguldījumu un devumu tieši Mihaelsa dzīves izpētē, kurš ir izdevis veselu monogrāfiju par Mihaelsa traģisko bojāeju. Ļoti vērtīgs un nozīmīgs ir akadēmiskais rakstu krājums Mihaelsa laika biedru atmiņās, kāds tā tad ir Mihaels bijis. Viņu diskusijas par to, par Mihaelsa ieguldījumu tieši ebreju teatrālajā devumā un teatrālajā attīstībā. Tas ir izcils kinorežisors, izcils teātra mākslinieks, izcils pedagogs, kas ir sevi savu radošo darbību tik spoži parādījis ne tikai pie mums šeit jau bērnībā, bet arī pēc tam pasaules mērogā. Viņš dzīvoja tajā laikā, kas bija nu, diezgan tāds sarežģīts laiks un nevienmēr varēja runāt to, ko gribējās. Un arī tāpēc arī viņa nāve ir saistīta ar ļoti noslēpumainiem apstākļiem. Nāves apstākļi ir noslēpumaini, jo Mihaels gāja bojā satiksmes negadījumā un ir bažas, ka tas bija inscenēts. Jau šodien godinot Solomonu Mihaelsu pie viņa piemiņas plāksnes gūs ziedi, un tā kā Mihaels spēlējas lomas Šekspīra lugās, šovakar tam būs veltīta arī viena no Daugavpils teātra izrādēm.